AD Parts piedāvā. Street driftā ātrums palielinās. Jau šo sestdienu Biķerniekos Latvijas Drift Cup 4. posms. 50 dalībnieku, spraigas cīņas, daudz dūmu un pirmo reizi street klasē lielajā pro drifta trasē. Biļetes biļešu servisa kasē tikai 3 lati. Tiekamies divos dienās. Sadarbībā ar City Fitness Olympia un ātruma cilvēku. After party klubā Pussy Lounge. Drifts sestdien Biķerniekos.